Vai tu zini to sajūtu? To adrenalīnu pirms starta? Spriedzi pirms pēdējiem metriem? Satraukumu pirms pēdējā metiena? Klusumu pirms pēdējā sitiena? Un uzvaru? To jūt tikai drosmīgie. Ienāc BetSafe un sajūti uzvaras garšu jau no pirmās likmes. BetSafe, jo uzvara sākas ar drosmi. Čau! Šogad 4. sezonu atbalsta Spirits & Wine, un es esmu ieradies vienā no Spirits & Wine veikaliem, lai pastāstītu un parādītu tev plašāko specializēto dzērienu klāstu Baltijā. Spirits & Wine, neuztraucies, mums ir viss, un tā tik tiešām ir taisnība. Labs sortiments, servis un karstākie piedāvājumi Latvijā. Nē, nopietni, ļoti, ļoti karsti piedāvājumi. Esmu atradis, kas man bija vajadzīgs, un to arī to vari atrast linkā zem šī video. Spied uz linka un iepērcies Spirits & Wine. Ej, jau, YouTube! Mans vārds ir Bruno Reis, un tas 371 Battles. Tā ir preses konference 8. finālā. Ļoti nopietna preses konference, kur vienu no dalībniekiem mēs 100% vairāk nekad neredzēsim. Nu, vismaz šajā sezonā nevis nekād. Bet pirms es sāku, jā, ar mani kopā ir Grians, GoXanimo. Mēs esam AOK City. Jā, lielas kēdien, lielas dzērien. Jā, picas labas dzirdēju. Un labi dzērien arī. Tā kā jūs varat nākt pie mums un skatīties un uzdot jautājumus, iedzert kaut ko un tā tālāk. Protams, paldies Spirits & Wine, ka jūs esat mums un atbalstat. Un, protams, paldies... BetSafe. Tas bija. Griziet ārā? No humovļa. Ok, labi, mēs ejam pie nākamā battle. Nākamais battles, nākamais pāris mums ir kas? 3PK Artis un Silrax. Karot, šitais te mani visi gaidāmākais. Davai sākam, varbūt iedodam Artim iepazīstināt, jo viņš nebija arī pirmajā. Davai, jā. Lai viņš tā pastāst pa sevīm, bišķi iedod, jo viņiem bija pamatots attaisnojums, kāpēc viņi nebija pagājušajā reizē. Tad iedosim bišķi vairāk ēter laiku. Jā, čau visiem, man savu Cārtis, es esmu no Liepājas, 3PK, un es rapoju rītīgi ilgi, daudz ilgāk nekā tu, un ko es varētu pastāstīt? Ko jūs man prasījāt? Iepazīstin, jā. Iepazīstin skatītājs, lai zini. Nu, man nav nekas tāds baiko pastāstīt, ko es varu pateikt, ir kāpēc esam šeit, un mans iemesls ir zinkāds, es gribu reāli nodrist cilvēks. Un tas ir galvenais iemesls, kāpēc es esmu šeit, tāpēc, ka man ir viss kaut kādas lietas manā galvā notiek, un man ir riktīgā tāda battle enerģija. Es biju battlojis pēdējo reizi tajā spotā, par ko tu kaut ko tur teici. Kurā spotā? Tajā Liepājas bija Ego klubs. Tas bija tavs pēdējais battles? Jā. Jūs saprotat, ka viņa pēdējais battles bija pret mani? Jā, čisti tā sanākā. Jā, bet... Un tu teici, ka tu man uzvarēji, bet uzvarēji zini, kāpēc? Tāpēc, ka bija beigās freestyles. Nu, bet uzvarēji? Jā. Nu, jā. Un freestyle man rītīgi nepadodās, tāpēc es... Karoč, jā, es atceros, ka man daudz rakstīja, lai es piesakos tur trešajai sezonai vai otrajai. Man stories ir tāds, ka es nodzīvoju tikko gandrīz 4 gadus Nīderlandē, un es vasarā atmaucu tagad atpakaļ, nopirku Liepājā dzīvokli, un es būšu visu laiku Liepājā. Un kaut kā tā, un tad es redzēju, man likās redzi, tas nav varbūt attaisnojums, jo Marko brauc, lidvo, un tā nav nekāda problēma, bet man likās, ko es tur ķipa braukšu vai kaut kas tāds, bet es apsvēru jau toreiz iespēju pieteikties, bet jā, tagad bija, es tā kā nedomājot, izdomāju, ka es būšu, un viss, uztaisīju pieteikumu, un jau. Nice. Kā tev vispār, ņemot vairāk, kad mēs tiem neiepazināmies, ir arī vēl vairāk liepājnieki, bijušie un esošie. Kā tu skaties uz to, ka tev varētu nākties arī varbūt kādu no viņiem krustot savā ceļā, ja tev pilnīgi vienalga močīs viss? Man ir pilnīgi vienalga, man liekas, ka tas būtu īstenībā diezgan interesanti, jo man sanāk... Nu, zini kā, redzi vot to, ko Q-mans pirms tam teica. Ja tu neko par to Džeku nezini, nu tur man bija pilnīgi tas pats, jo viņam tagad ir uzēns, man arī bija uzēns. Un tur ir tas prikols, kad īstenībā, jo tu labāk zini to cilvēku, jo tu vari afigēnāk uzrakstīt. Ja man būtu sprūts, nu tas būtu vienkārši amazing battles, tāpēc, ka mēs esam fucking pazīstam kaut 15 gadus. Nu, ķipam,
Un man tas liekas inčīgi, tā kā redzēs, kas tur notiks. Tur tikt visi jaunības kļūtas atcerēts, jā? Jā, tur būs, nu jā, nu es varbūt kaut kādas robežiņas novilkšu vai kaut kas tāds minimāls, bet es ietu, kā es eju, jā. Ok, Silvrāk, ieslēdz mikrofonu. Patur. Ar meitnēm tā patās. Ko tad tu tur dēļ? Ok, Silvrāk. Jā. Čau, veču, kāds iespējas pēc atlases etapa? Ļoti labs, daudz no kā mācīties, es maz zinu, kā tas ir beidzot. Tiešām aiziet norabot, cik tur to cilvēku priekšā. Jā, pieredzīt krājos. Good, tavs neatceros varēt, kurš tas pants bija, man liekas, otrais, tur, kur tev bija flow switch. Otrais pants tas bija atlasē? Nu, man flow switch is like, bet nu, ko? Pārējais Brunā nepamanīja. Bet vienīgi, nē, to, kur es pamanīju. Krauš, ko es gribēju pateikt to, ka tiktu kā aizgāja viens no taviem pantiem daļām. Jā, tur bija kaut kādi 80 tūkstoši skatījumi. Yeah, tad, nice, jā, nice, nice. Jā. Es neesmu. Bērna auditorija? Bērna auditorija, tu patīt. Mani jādājums, kas tas par stilu? Vat apskaties, kā redzījām divas bikses savāktas kopā? Ko tu piepisīt? Es vakar uzšūpīju. Nopietni, pats šo, jā? Es vienkārši atceros, nu, kad es biju jaunāks, tad reperis baigi necienīju un reperiem kabats rāva nost. Nē, godīgi, tipa, manās, ja tev bija plats bīgs, tev rāva kabats nost, un tad arī izskatās, ka būtu kaut kas norauts. Man nevar noraut kabats, jo es pāršoju pāri, tipa. O, šitais kaut kāds boomers sūci. Nē, nu, es tev godīju. Ok, karoč, Silvrāk, man ir riktīgi labs jautājums tev, karoč. Man liekas, ka starp jums abiem ir nedaudz negācijas, kroši jūs viens otram nepatīkat, man ir tāds aizdomas. Zinu, kāpēc man tāds aizdomas ir pēc tā čāte, pēc mūsu atklāt, pēc mūsu rap čāte, par kur neviens nezinu, bet visu laiku no viņa ņem informāciju. A nevar kaut kādu Patreon uztaisīt, ka cilvēks maksā piesnieku, viņš var tipa būt kā viens čātā. Viņš var novērot. Jā, nu tipa. Jā, tā ir ideja. Jā, bet, kroši, jūs praktiski bijāt vienīgie, kas šitos te divus mēnešus dirsās čatā. Jūs dirsāties, jūs atklāt, tu viņu troļoji visu laiku, un tu reāli uzņēmi to trolismu pa nopietno un dirsi viņam pretī. Nu, cipa nopietni. Kas starp jums ir, nu, cipa, kas ir? Nu, es nezinu, man nelikās baigā diršanās vai kaut kas tāds. Man vienkārši ir tas, ka man ir par katru kaut kādas savas domas. Un tad jā, varbūt tev ir taisnība, kad es tā to paņēmu varbūt kaut kā nedaudz vairāk. Bet kas bija tas prīkals, es arī neatceros, ko es tur teicu. Es atceros, ka es gāšu migā no kaut kāda kluba, un tad es vienkārši pateicu visu, ko es domāju, tāpēc, ka viņš kaut ko... Ko tu izdarīji? Viņš atsūtīja suni savu. Jā, un tad tu paprasīji man, ķipa, vai tu esi vispār gatavs vai kaut kas tāds, un tad uzreiz nostrādāji. Ja nebūtu šīs gadījums, es neko nebūtu teicis, vienkārši man ir uzreiz galvā, es biju jau fucking uzrakstījis tekstus par tevi, es biju paklausījies tavus motherfucking tīzlās dziesmas, un ķipa viss tajā brīdī manā galvā iznāk tas, ko es par tevi domāju, un viss, nu sorry, tā kā es arī esmu riktīgs dalbajops, bet nu ķipa, jā, es pateicu, ka tu esi dalbajops, vai es nezinu, ko es tur pateicu, es tur dafigāko pateicu, bet nu ķipa, nu tā tas vienkārši ir, nu nezinu. Bet, Silvrāk, tavs plāns ir tāds, ka tu ģipa speciāli, ģipa vai tā arā tos savus pretinieks, vai kas nē, ir tāds? Nē, man tā bišķi patīk, bišķi tā pakacināt, tu jau zini, vai ne? Jo es gribēju arī to uzsvērt, jo tu jūti, kā viņš tikko arī atbildēja. Viņš, nu tā kā viņam ir, nu, bet jautājums ir vienīgais, vai tas nostrādās par labu vai par sliktu, vai viņš aizkurās un viņš dedzina, vai viņš pārdeg, jo viņam, nu, izsit, nu tā. Nu jā. Laikā stratēģija tam visam apakšā nav vienkārši for fun. Tu vienkārši troļoji, jā? Nu jā, kāpēc ne? Ok, kā tev pēc atlases sajūtas? Jūsu battle neļoti pieņēma Ruzānu. Bija viss kaut kāds tāds vairāk, es teiktu, negatīvāks, cipa komentāri, viedokļi un viss pārējais par jūsu battle. Kā Q-mans teica, ka garlaicīgs battles bija un tamlīdzīgi. Bet tu arī tādā formātā bija pirmo reizi, tā kā tu jūties pēc atlases un pēc tam redzot visus pārējos? Nu jā, es piekrītu, ka viņš bija ļoti sūdīgs. Man ritīgi izčakarēja tā austiņa. Tas ir pats pirmais, tāpēc es tam pievērsīšu daudz lielāku uzmanību, jo tad, kad tur neviens nebija, es aizgāju tajā vidū, uztaisīju to soundchecku, un viss bija vienkārši amazing, es ļoti labi savu dzirdēju, man likās super. Bet tad kaut kas tur, es nezinu, kaut kas nočakarējās, jā. Teiksim tā, es tam visam biju sagatavojies daudz labāk, un arī tas, ko es teicu iepriekš, ir tas, ka tas battles tiešām nemaz
Nu, es izdarīju labāko, ko es varu izdarīt, bet tagad man būs daudz interesantāk, tāpēc, ka man bija, ķipa, es nezinu, Silraks ir tik daudz, ķipa, huiņu, manuprāt, tā kā izdarījis šajā laikā, piemēram, tas konferences izgājiens, kurā, tur, kur sprūds bija ar Q-man, tā iznākšana. Šitas prikols, es iesitu fucking goglai viņu vārdu, tur izlēdz kaut kāds baļā pingpongs sūds, ka viņam ir pēdējās vietas, viss, es to iekļauju. Jo ķipa zini kā, zini, es... Es nespēlēju pingpongu, fuj, es spēlēju galdu hokeju. Ah, ok, tad man... Vēci, tu... Ļoti labi, ka pateici, sorry, labi, kā paldies, ka pateici. Labi, ka es te atnācu. Bet, nu jā, ko es ar šito visu gribu pateikt, ir tas, ka būs interesantāk. Man ir, manā uztverē, Silraks ir pretinieks, pret ko vislabāk varēja uzrakstīt. Iespējams, kāds to izdarīt labāk nekā es, bet man liekas, ka būs interesantāk, ja es izdarīšu visu tā, kā es to esmu plānojis izdarīt, tad tas battles būs vismaz divreiz, ķipa krūtāks, es negribu baigi tur kaut ko saslavēt, bet es, karoči, esmu rīktīgi gatavojies vienkārši šitam un visu. Ņemot vērā arī šo tam pirmo pasākumu, un tu nebija iepriekš, bija kāds, kurš tev pārsteidza, tu biji uz visu pasākumu paklausījies vai pēc tam atkārtojumā? Varbūt tās ir kāds, ko tu gribi paslavēt vai kādu noniecināt, nu tā. Jā, es uz vietas jau, kā jau mēs tā runājam, neko nevarēju saprast, es visu tā kā skatījos un nu... Jā, grūti pateikt, bet tad, kad es skatījos, jā, man bija, man ļoti Marko patika, man serpentīns ļoti patika, mazais rūds bija motherfucking spridzeklis, man ir, tad, kad bija mazā rūta panti, man pilnīgi, man bija tāda riktīgais gribas spēks, es noskatījos to battle un es bļāju šitos Silrak battles vienkārši, kaut kāds 11 reizes nomods, man bija tas lādiņš vienkārši, un vēl Amanito, jā, Zaltis ir, protams, amazing, bet riktīgi nevar paļauties uz to daļu, tāpēc, ka, piemēram, jums bija iepriekšējā konferences, tad tu nevari pateikt īsti neko ne par vienu, tāpēc, kad ir tikai tas pieteikums. Vai tagad, ja tev ir muzons? Jā, tagad arī, piemēram, es esmu super cīku pārdevēju fans, man viņš reāli visvairāk patīk, bet tad, kad es noskatījos viņu battle, man likās, bļē, what the fuck, jo kā viņš mauc otrajā sezonā. Un tāpēc es saku, un es saprotu, ka viņš 100% zināja, ka viņš tiks tālāk, un tāpēc viņš baigi iespējams necentās, tāpēc arī tagad īsti neko nevar pateikt, bet daudzi reāli šitie, ko es nosaucu, tie ir mani favorīti, jā. Ok. Silrek? Jā. Kā gatavojies par tārtu vispār? Tā vienkārši ņēma uzrakstīt tekstu, bet tas arī nenāca tik vienkārši. Tāpēc it kā viņš tur repo rītīgi daudz gadus un rītīgi sūdīgi repo, bet tā patās, bļē, viens un tas pats depresīvā huiņa, viņš tur, bļē, es taču nenošaušos vai kaut ko tādu beigās. Nu, kaut kā huiņa, garoči. Un jā, bet tāpatās teksts tāds bišķi grūtāt, tīpaši uz trešo biju, tur jā, nevar neko saprast īsti, nav piemērots man, bet tāpatās, nu, es tāpat zinu, ka viņš izklausīsies smiglīgāk nekā es uz tā biju, bet jā. Šit te izklausās, ka te tiešām ir battles, ka jūs viens otram nepatīkat. Un zini, kas ir? Tas ir ahujēni, tāpēc, ka visticamāk jūs tik un tā pēc battle viens otram paspiedīsiet roku, un man liekas, līdzīgi, kā iekš MMA, arī battlos ir zaibīsti tas, ka jūs ienīstat viens otru, bet jūs izkaujaties, un pēc tam jūs tāds zaibīsti, zin kā, kāds tik tālāk, kāds netik tālāk. Ok, jautājumi no zāles puses, redzu, ka ir, tā kā, let's go, jautājumi no zāles puses, tikmēr es meklēšu Instagramā jau jautājumus priekš jums. Ok, Rādžiņš Radio, man jautājums Silrakam. Zin kā, pirmā sezonā es tur biju paklausījies tavas dažas tās dziesmas un tā. Cik grūti vai cik viegli bija pielāgoties tā kā battle rapam? Īstenībā diezgan viegli, jo es vispār uzskatu sev par tādu lokanu reperu, es varu pielāgoties jebkam. Bet jā, tāpatās man atsūta kaut kāds beats dažs, kur tā kā man vispār nepatīk. Un man tāpatās ir jāiebliež un tur arī pierādās tā man, vai es esmu tiešām tik lokans vai es neesmu tik lokans, tāpēc jā. Ok, vēl kādam. Čau, Vilis. Jautājums Artim, pirmkārt, cik liepājnieku tavuprāt būs ceturtdaļa finālā? Un otrs jautājums, vai Roks jau pilsētā ir gasts? Liepājnieku, cik es zinu, nu varētu būt kādu 10, bet es pagājušu reizi uz vietu satiku kaut kādu džeku, kurš man teica, jau vecīt, es tevis dēļ braucu uz šajien, un man tas bija tāds super šoks. Tā kā es domāju, ka liepājnieki būs, un otrs jautājums, es nesapratu, vai... Vai Roks ir gāsts? Roks? Liepāja ir Roka pilsēta vai... Jā, es saprotu, bet...
grūti. Tu jau varēsi ar backgroundu alternatīvās. Droši vien, ka ir. Man liekas, ka rap takeovers ir visā pasaulē. Es tā domāju. Nezinu. Good, good. Grijant, atgriezies. Es gribētu iedot shoutout. Reku, ka Zaņārs uz cienē, viņam ir saldumiņu līdz, tu gribi? Zaņārs, nē, ej, tēt. Ok, novēlu abiem diviem dalībniekiem veiksmi. Sejas dienu. Es sagaidu no jums riktīgu asiņainu pirti tikai dēļ battle. Un, ja jūs Instagram vien... jautājumu nebija? Es jau, jau uzdevu. Bet idejiski tas, ka... Galvenais, lai ir tās asins, jo tāpēc arī battles ir vajadzīgs, lai ir tās asins. Nē, žido, es gaidu, šitā būs gaļa, šitā būs mērce un ap divi čaļi. Nu, no visiem šeit var daudz ko sagaidīt, domāju, būs super, skatieties. Yeah, es varu vēl vienu pieminēt, jā. Par tiem bītiem runājot, man bija tieši pretēji, man rītīgi otrais un trešais bija rītīgs mans bīts. Es viņu uzrakstīju ļoti ātri, tāpēc, ka man ir tā, ka jo ir labāks bīts, jo man labāk iet es tā kā uzvalkos un kaut kas tāds. Un vēl, ko es pa Silraku gribu pieminēt, ir tas, ka man riktīgi... Man, piemēram, redzēt, viņam domu gājiens ir tāds, ka viņš ir fucking labākais rēpers pasaulē, un ķipā viņš 100% man izliks. Un tā kā tā daļa man atkal ir tāds 50-50, tāpēc, ka, piemēram, es paklausījos tās dziesmas, es paskatos tos viņa izgājienus, un tad atkal... Tajā battlā, nu, battles, kas viņam bija, un battles, kas bija man, viņš, nu, loģiski, viņš bija fucking daudz labāks par mani. Tāpēc es gribu pieminēt to, ka tas viss, ko es te sāku, tas ir tikai tā, nu, es nezinu. Es vienkārši esmu šitam riktīgi gatavojies, un es aizmirsu, ko es galveno gribēju pateikt visu. Ok, Silrak, tev ir kaut ko atbildēt? No comment vispār. Bet ir nice. Plus, vēl viena lieta, par ko ir jāizsaka respekt. Liepājniekiem ir ceturtdiena, viņi ir Rīgā, viņi ir laicīgi, yeah. Un tas ir rītīgi forši, ka mēs redzam, cik daudz nozīmē viņiem un cik viņi dara, tā kā Bet plus rep. Cool, jā, plus rep Liepājai. Ok, ierunam abiem diviem troksni, sagaidāms battles. Tas bija 371, tā bija press konference. Let's go, čo. Septiņi viens.